Re, viss ēters ir te! Dzelzceļa projektā Rail Baltica īstenotājiem divu nedēļu laikā jāsagatavo ziņojums par projekta aktuālo situāciju, problēmām un aizkavēšanās iemesliem. Šādu ziņojumu pieprasījis satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Viņš norāda, ka ir virkne sarežģījumu, kādēļ tiek kavēti sākotnēji noteiktie laika grafiki. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Tiekoties ar Rail Baltica virzītājiem, esot bijis svarīgi saprast, kādas ir projekta īstenošanas problēmas. Ministrs uzsver, ka projekts piedzīvo ievērojams kavējums. Pie vainas bijis ne tikai COVID-19, Krievijas kardarbība Ukrainā un citi vērā ņemām apsvērumi, bet arī atsevišķas nepilnības projekta vadībā un normatīvajos aktos. Tas ir mūsu paudzes un, es teiktu, visu Baltijas nozīmīgākais infrastruktūras projekts. Ja, un, es teiktu, esošajos apstākļos ir diezgan skaidrs, ka šeit mēs šo projektu neskatāmies kā uz ekonomisku ieguvumu, gan pasažieru pārvadājumu ziņā, gan kravu pārvadājumu ziņā, bet arī drošības jomā. Rail Baltica pārstāvji uzsver, ka apzinās situācijas nopietnību un esot jādara viss, lai 2030. Gadā Baltijas valstu iedzīvotāji varētu ar vilcienu nokļūt Eiropā. Ir skaidrs, ka projektēšana ir ļoti sarežģīta, tāpēc, ka 265 km nevar izprojektēt tāpat kā vienu māju vai vienu kādu kultūras objektu. Tā ir līnija būve, kas šķērso pilnībā visu Latviju. Sākotnējais plāns paredzēja, ka projekts tiks pabeigts 2026. Gadā, bet šobrīd redzams, ka kopumā projekts varētu būt gatavs 2030. Gadā un pirmais savienojums starp Rīgu un Lietuvas robežu 2028. Gadā. Šobrīd notiek vērienīga būvdarba Rīgas centrālajā posmā un lidostas Rīga apkaimē, bet šogad ir plāns uzsākt būvdarbus ārpus Rīgas, veidojot savienojumu ar Lietuvu. Madara Līcīte, Mikola Bastandžijaus, Latvijas televīzija.